No sastās vidusskolas mums ir draugi atnākuši ciemos. Čau! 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 Jūs šobrīd bijat ļoti klusi, bet patiesībā jūs ir ļoti daudz, jūs skaļi un jūs arī izpildīsiet mums kaut ko, bet pastāstiet, tad mums ir divi pārstāvji, kas runās. Kāpēc tad jūs esat atnākuši pie mums šodien? Mēs atnācām tāpēc, ka mums to uzaicināja. Un kāpēc jūs atbalstāt labdarības maratonu dod 5? Tāpēc, ka mēs gribam palīdzēt cilvēkiem, kuri nevar paēst. Mēs gribam palīdzēt cilvēkiem, kuri nav spējīgi izdarīt to, ko parasti cilvēki var izdarīt. Oliver, kā tu domā, kāpēc labdarība vispār ir svarīga? Nu, jo var taču pa to naudu aiziet un nopirkt kaut ko foršu, ko pašam gribas, nevis ziedot kādam. Jā. Nu, jo viņi jau, piemēram, paši nav spējīgi to izdarīt, tāpēc viņiem tā kā vajag noziedot, lai viņi to spētu izdarīt, lai kāds viņiem spētu palīdzēt. Tad palīdzēt kādam citam ir svarīgāk nekā nopirkt kaut ko pašam sev. Jā. Paldies jums, jūs esat arī vākuši naudu klasēs, vai ne? Jā. Lai, paldies, tas ir dikti jauki, ka skolās arī klases plašākā pulkā par šīm tēmām runā un arī saziedo līdzekļus, tas ir brīnišķīgi. Bet jūs esat nevis ne tikai vienkārši skolēni, bet jūs esat arī skolēni, kas muzicē. Un es ar lielāko prieku tūliņ pat dzirdētu, ko tad jūs mums esat muzikāli atnesuši. Aiziet! Dāmas un kungi, sastāv vidusskola, vesels orķestris te pie mums šodien stikla studijā. Paldies jums liels, gan kā atnācāt, gan par ziedojumu. Tad, nu, aizkadrā izvēlēsieties, vienosieties, kura būs tā dziesma, kuru vēlēsieties dzirdēt. Un paldies jums, priecīgs svētkus, uz tikšanos! Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu!